Kuldīgas nominācija iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Tās pieteicēji ir lepni, visas prasības ir izpildītas, notliek tikai gaidīt komitejas gala lēmumu. Ceļš uz to vairāk nekā 20 gadu garumā palīdzējis apzināt un saglabāt senās vecpilsētas vērtības un sevi pasaulē pieteikt kā vietu, kur visvairāk saglabātas liecības par Kurzemes Zemgales hercogistes laiku. Līdz gala lēmumam vēl gan jāgaida līdz septembrim. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Tas bija pats pirmais 2003. Gadā, ko mēs iesniedām tā kā pārbaudē, lai pārlas. Arhitekti Anita un Aldis Orniņi rāda, kāds bija sākums Kuldīgas ceļam uz UNESCO pasaules mantojuma sarakstu. Tolaik Anita bija viena no komandas, kas ķērās klāt arī nominācijas pieteikumu veidošanai. Cik liels darbs ir priekšā, nevarēja iedomāties neviens. Pat viena no grāmatām par jau sarakstā esošām pilsētām, kas bija iedota kā paraugs, šķitis grūti izpildāms uzdevums. Kaut vai redzot to, kas kaut kādās pilsētiņās, kad braukot riņķi, redz, nu, kāda ir Beļģijā, Brīga, kāda ir, teiksim, Zviedrijā, Visbija un vēl, kur mēs esam bijuši, tad likās, nu, nē. Mums te ir vēl ko darīt un darīt un darīt. Bet pēc vairāk nekā 20 gadu darba izdotie zinātniskie pētījumi ir grūti noturami vienā rokā. Te ir par arhitektūru un pilsētu būvniecību, par laikiem, cilvēkiem un ainavu, par hercogisti Eiropā un pasaulē. Savukārt paša pieteikuma drukātā versija ir vairākās apjomīgās grāmatās. Un tās līdz pieteikuma vērtētājiem aiznes ziņas par padarīto, par izveidotu mantojuma pārvaldības sistēmu, apbūves noteikumiem, par sabiedrības izglītošanu un iesaisti, par izveidotām restaurācijas atbalsta programmām, apliecinot, ka Kuldīga ir gatava nosargāt pasaulē vienīgo vietu, kurā visvairāk ir saglabātas pilsētvides liecības no Kurzemes un Zemgales hercogistes laikiem. Tieši šai laikā Kuldīga uzplauka un ieguva ietekmi arī starptautiskā mērogā. Tā kā hercogisti pastāvēja vairāk nekā 200 gadu, tā veidoja pilsētu daudz ilgāk nekā Krievijas ietekme vai Latvijas Republikas pastāvēšanas laiks. Jāteic gan, ka komitejas lēmumam bija jābūt jau pērn, bet to aizkavēja ģeopolitiskie apstākļi. Sagaidām septembrī ļoti sprāgu mēnesi, jo vienā mēnesī, vienā vietā, tas būs Saudarābijā, notiks abas pasaules mantojuma komitejas sesijas. Gan tā, kurai bija jābūt pagājušajā gadā, gan tā, kurai jābūt šogad, kas, protams, ir milzīgs izaicinājums. Mēs visvairāk šajā mirklī gaidām ikomas ekspertu atzinumu, ko mēs saņemsim 6 nedēļas pirms šīs pasaules mantojuma komitejas. Tas varētu būt tātad jūlija beigas augusts. Ikomas ekspertu atzinums ir par pamatu pasaules mantojuma komitejas lēmumam. Latvija UNESCO pasaules mantojuma sarakstam Kuldīgu nominēja 2021. Gadā. Šai sarakstā Latvija šobrīd pārstāv Rīgas vēsturiskais centrs un Strūvis ģeodēziskais loks. Ieva Benefelde, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija.